Stop, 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 brauc mums. Gončiki, cīņā par trešo vietu, Lamberts pret Grīnu. Kasparu Martinsonu, redzēsim, kurš būs labāks. Abi divi pietiekam ambiciozi, lai gribētu būt trīniekā. Martinsons vienkārši grib novest Lambertu. Ļoti labi, ļoti labi. Kāpēc Martinsons bišķi pazaudē? Sanslīd, bet tas ir tikai tā, ka tas bija ļoti tuvu, jo distance tiek samazināta līdz minimumam. Viņš tikam apzīs viņu. Martinsons ir saniknots cīņā par trešo vietu. Grīns, rādi klasi, gribi trešo vietu, rādi, ko māki. Tātad, Jānis Lamberts priekšā, distance ir ļoti, ļoti minimāla, ļoti efektīva. Bumpers, bumperi, un Martinsons bišķi nākās piebremzēt. Agal Lamberts viņu sabremzēja. Sabremzēja bišķi. Līdzvērtīgi. Bumpers, bumperi iet. Kaspars Martinsons ar Jānu Lambertu.